Rīt valsts prezidenta vēlēšanas, kurās Saeimas deputātiem būs jāizraugās nākamais valsts vadītājs. Vai jau rīt izdosies ievēlēt prezidentu, par to deputātu domas atšķiras, taču favorītu vidū tiek minēti divi – Raimonds Vējonis un Egils Levits. Un vairāk stāstu Madara Līcīte. Daļa Saeimas deputātu valsts prezidentu rīt vēlēs pirmo reizi. Deputāts Silvijs Šimpa un Nelija Klenberga katra pārstāv savu partiju, taču abas vēlas, lai nākamais prezidents spētu iedvesmot tautu. Abām gan domas dalās, vai prezidents tiks ievēlēts jau rīt. Es neesmu gaišrīdi, bet vērojot notikumu gaitu, lasot un klausoties sarunas un diskusijas, man šķiet, ka jā. Kurš tas varētu būt? Tas, kurš aizies līdz piektajai vēlēšanu kārtē. Nu, tas varētu būt vai no, es arī pievienojos tam viedoklim, ka tas varētu būt vai no Vējoņa kungs vai Levita kungs. Man tā iekšēji sajūta, ka rītdien vēl nebūs rezultātu, tāda galēja. Un gribētos tieši tā, lai mēs dzirdētu, kas arī to tautas balsu, ko viņi ir paudus, un tiešām izvēlētos cienījām valsts prezidentu, kurš pārstāvēs valsts un kas spēs iedvesmot mūsu valsts iedzīvotājs, tā skaitā arī deputāts. Prezidentām at kandidātu vidū ir arī divi Saeimas deputāti – Mārtiņš Bondars un Sergejs Dolgopolovs. Man noskaņojums ir kā vienmēr ļoti labs. Es esmu optimists pēc dabas, un tas arī diktē visu noskaņojumu arī rītdienē. Vai arī tiks ievēlēts valsts prezidents? Es nezinu, varbūt jā, varbūt ne, 50-50. Koalīcijas partijām arī ir uzreiz divi kandidāti – aizsardzības ministrs Raimonds Vējonis un tiesnesis Egils Levits. Un viņa atbalstītāji ir vairākās partijās. Balsošu par Vējoņa kungu. Jo uzskatu, ka viņš, nu tā, kā es domās, novelku to svītru, par kuru sliktāku nevajadzētu prezidenti ievēlēt, tad Vējoņa kungs ir stipri virs svītrs. Es domāju, ka rītdien balsojumam jābūt pozitīvam, jo nu, es tam ticu un man šķiet, ka rīt izdosies un mums būs prezidents. Kas notiks rīt? To nevar zināt, neskaidrība ir ļoti liela. Es labprāt to pateiktu, bet diemžēl nav nevienas kristāla bumbas, kurā paskatīties, un lai redzētu, kas notiks rīt. Katrā ziņā tas ir svarīgs balsojums. Šis balsojums noteiks Latvijas attīstību uz nākamajiem gadiem. Šis balsojums noteiks, cik lielā mērā cilvēki ticēs politiķiem un vienlīdz arī Latvijas valstī. Atsevišķas partijas vēl rīt pirms Saeimas ārkārtas sēdes sanāks uz frakcijas sēdēm, lai pieņemtu galīgos lēmumus, par kuru kandidātu atdot savu balsi, vai arī balsošanā nepiedalīties, jo tagad zināms, ka pret kandidātiem balsos lielākā daļa partijas no sirds Latvijai deputātu. Gadījumā izskatīs Bondars, tad arī Latvijas reģiona apvienība un pēc savu kandidātu Dolgopola izkrišanas prezidenta ievēlēšanā nepiedalīsies arī Saskaņa. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.